Sveiciens! Šodien paskatīsimies, kas ir iekšā šitiem abiem uztvērējiem. Tātad viens ir Skyzone no Hobby Kinga, otrs ir Boscam no Banggood. Tā kā attaisīs vaļā, paskatīsies. Vēl interesanti paskatīties, kas iekšā ir. Tad varēja redzēt, kad kaste ir iemīcīts un arī noskrāpēt aizmuguri. Tā kā intereses pēc attaisīs visu vaļā, paskatīsies. Pie reizes paskatīsies, lodējumu kvalitāti un tālāk. Tātad pirmais, kas jau bija šeit kaut kāda tā kā rūsa, ne rūsa ap to šaibu, kas te nāk, tur bija pēc pāris reizēm uzkrūvēšanas antenas tā kā krāsa, šeit jau nāk nost. Tāpat laikā, kas ir Boscam, tam nekā tāda neredzās, jo vairākas reizes jau antenas krūvēta nost, viss, principā ne krāsa, nekas nelien nost. Bet šeit, šeit var redzēt, es teiktu, ka viņš ir lietots jau točnu gadu. Varbūt vienkārši tā krāsa tāda izskatās, bet, tas pirmais iespējas ir tāds, ka šitais jau ir lietots jau labu laiku, kaut gan šitais ir lietots, šitais reāli lietots jau vairākas reizes, bet, izskatās kā jauns, vai ne? Nebūtu šities skoču virs uzlīmēs, ne skoču tāda ļipučka, vispār nevarētu pateikt, liktos toču, ka šitais ir lietots. Tālāk gribu paskatīties, kāpēc šitie tik traki kustās, kaut gan šitam arī kustās, tā paskatījos, bet labi, paskatīsies. Tātad pirmās atšķirības, tā ir krāsa, šitais tā kā vairāk uz tādu gaišāku pelēcīgu un matētāku, šitais tā kā spīdīgs un tumšāk pelēks, Pogas, principā, vienādas biežas. Un skrūvis arī atšķirās pārējais, ir kā viss vienāds. Šitais ir pēc grāmatas, viņi abi divas ir 85 gramus, tad šitais ir tie 85 grami, šitam atkal ir 81 grams. Tā kā tā. Labi, tad taisīsim vaļā. Pēc parametriem viņi abi ir identiski, pēc rakstītā, vai ne? Tā kā izmēri un viss kā ir identiski. Tā kā skrūvēs vaļā un skatīsies, kas ir iekšā. Lociņš noņemas nost. Un pāciņš noņemas nost. Tā. Redzam, ka noņemta krāsa. Desēšanai vai fig viņi zina. Tā. Tālāk, kas uzreiz metās acīt, šitais te tāds baigi pleķains, viss ir, tas Skyzone Boscamam it kā viss ir mazliet tīrāks. Tā, pa lodējumiem. It kā dižas atšķirības nav. Ok, te varbūt fluks mazliet mazāks ir, šeit mazliet tikai tas fluks ir vēl tipu palicis vairāk, pārējais nav. Reku, te mēs redzam, te skrūvis nav, te ir. Šitam te uz skrūvēm mazliet iekonomēja, vai ne? Tā jau šeit saslēgas šitam vienkāršāk. Viņi tāda apsilbējas krāslēni nost. Tā skrūvas. Tā. Labi, pameklēšu atslēdziņu, lai vīti nesabojātu. Tā, labajām vaļā. Tā, šitā vismaz, nekas nelien nost.
Turās tur iekšā. Ok. Labi, griežam otādāk, skatīsimies. Tā. Tā tad pa lodējumiem. Principā tās schēmas atšķirās. Tālāk. Nu, ja tā skatās, principā, tad te ir mazliet taisnāk viss salodēts. Tomēr, nu, Boskamam. Tā, šitie ten. Jau mazliet pustās. Man arī vienkārši tā turās. Nu, ok. Un tālūk, tā tas viss izskatās. Kā jā, atšķirība viņiem ir kaut kāda. Kaut kas nav, kaut kas savādāk. Neesmu nekāds spēc elektronikā, tā kā fig viņi zina. Bet, nu, tās kvalitātes plus mīnus vienādas, nu, no lodēšanas. Ok, jā, tam ten Skyzone viņam mazliet atšķībāk. Bet it kā ir ok, ir redzēt trakāki gadījumi. Tā kā lūk, tā tas viss izskatās no iekšpuses. Kā liks visu atpakaļ, kā acis esam uzmetuši. Tā kā, ja kāds zinam, teiksim, varbūt tās par to schēmām sīkāk droši rakstiet. Pašam arī interesē. Tālūk. Labi, tad pagaidām tad visu labu un līdz nākošajai reizei.